Gluži vai kā savedējs jaunajam pārim, vadoties no oficiāli sniegtās informācijas, šādi tēlaini varētu aprakstīt uzņēmēja Māra Martinsona iespējamo lomu krimināla procesā par kukuļošanu. Bet kāpēc kādu varētu interesēt nākt tieši pie viņa? To, kāda ir Martinsona saistībā ar pēdējo dienu varoņiem un citiem ietekmīgiem cilvēkiem, pētīja Olga Dragiļeva. Vai Martinsona kungs ir šī otra fiziska persona? Jā. Māri Martinsonu aizturēja piektdien 16. Februārī, tajā pašā laikā, kad KNAB darbinieki kratīja Ilmara Rimševiča darba vietu un privātu māju. Izmeklētāju ieskatā Māris Martinsons bija iespējamā nozieguma atbalstītājs. Deva padomus vai norādījumus vai arī palīdzējis visu paveikt pēc iespējas nemanāmāk. Bet vai jūs atzīstat kaut kādas no šīm apsūdzībām? Un galīgi ne. Vai jūs esat pārkāpis kaut ko? Mēs nezinām, kas ir lietā, un droši vien arī nebūs komentēt. Vai iestāde strādā, iestāde pabeigs varbūt kaut kad pēc 5 gadiem. Redzēsim, kāds būs rezultāts. Pats Latvijas Bankas prezidents apgalvo, ka ar Martinsonu viņi ir tikai paziņas. Tomēr grūti teikt, ka abi aizdomās turētie nav saistīti. Rimševiča drošības naudu, 100 000 eiro, iemaksāja uzņēmējs Andris Kreislers. Tomēr viņš ir ne tikai Ilmāra Rimševiča tuvs draugs, bet arī bijis Māra Martinsona biznesa partneris. Andris Kreislers un Māris Martinsons ir saistīti caur šo celtniecības uzņēmumu Velve. Sākumā tas piederējis Andrim Kreisleram, tad vairākus gadus tā līdzīpašnieki bija gan Andris Kreislers, gan Māra Martinsona vadītā firma. Un pēc tam šo uzņēmumu pilnībā pārņēma Māra Martinsona ģimenes firma. Mēdī Martinsona bieži vien devē par politiķiem pietuvinātu uzņēmēju. Viņa ģimenes biznesa atbalstīs ar partiju Vienotību un Latvijas attīstībai politiķiem saistītus sportu un mākslas projektus. Viņš finansējas lielformāta karogu uzstādīšanu, to organizējusi Nacionālās apvienības deputāta Riharda Kola biedrība. Tomēr šobrīd ietekmīgākais politiķis, ar ko saista Martinsonu, ir Rīgas vicemērs Andris Ameriks. De facto ir guvis jaunus apliecinājumus šai saistībai. Pērnu no Maltas uzņēmuma reģistra noplūdušajos materiālos, jeb tās augtajos Maltas failos, ir dokumenti, kas norāda ātro kredītu uzņēmums For Finance daļēji piederējis Mārim Martinsonam, caur Arzonas firmu. Šim biznesam lielas summas bija aizdevis Andris Ameriks, zināms par teju 1 000 000 eiro. Politiķis joprojām turpina pelnīt no šī darījuma. Turklāt sākumā Ameriks aizdevis nevis patiešo, bet caur vēl vienu Arzonas firmu. Portāls Rūseles MLV raksta, ka Māris Martinsons bija saistīts arī ar šo uzņēmumu. Tieši par šo lietu arī KNAPS veic visu pilnu pārbaudu un atzina ir dokuments, kad nekas nav pārkāpts un kas viss ir likuma ietvaros. Nē, es jums jautāju par jūsu saistību ar Māri Martinsonu. Tagad mēs zinām. Šķiet, ka politiķim un uzņēmējiem kopīgs ir ne tikai biznes, bet arī brīvais laiks. Pirms pusotra gada abi ar ģimenēm ar vienu un to pašu reisu lidojuši uz Antalju. Kopā ar viņiem bijis arī Amerika padomnieks Mareks Gailītis ar ģimeni. Divreiz gadā, jau daudzus gadus un arī tagad mājā braukšu. Un arī šoreiz ar Martinsonu? Es nezinu, kas būs tajā lidmašīnā, kas pērk ceļazīmes. Es braucu ar saviem dēliem, ar savu sievu un no rīta līdz vakaram sportoju. Ziniet, no rīta 7 km jānoskrien, tad pusotru kilometru jānopeld, tad ir vieglas pusdienas, tad ir sporta zāle, tad varbūt ir iespējams ar dēliem tenis mačs un tad pēc tam var iet uz pirtu un gulēt. Vairāk man citu nodarbību tur nav. Bet lidmašīnā jūs sēdējat tālu no viņa? Nu, visādā ziņā tuvāko 2-3 rindu viņa nebija. Krimināllieta, kurā Martinsons tagad ierauc, viņam nebūtu nav pirmā. Pirms teju 4 gadiem, tobrīd ar Martinsonu saistīta firma, nonāca finanšu policijas redzesloka apjomīgā lietā par izvairīšanos no nodokļu nomaksas un naudas atmazgāšanu. Izmeklēšana turpinās. Pirms 2,5 gadiem prokuratūra uzņēmējiem piesprieda sodu par mēģinājumu izkrāpt Eiropas struktūra fondu līdzekļus. Šī sodamība ir dzēsta. Ap to laiku viņam piespriest vēl viens naudas sods – krimināla procesā par munīcijas glābāšanu bez atļaujas. Šī sižeta tapšanas laikā mēģinājām sazināties gan ar Māri Martinsonu, gan ar Andri Kreisleru, taču viņi uz de facto zvaniem nereaģēja.